Open curtains. No rīta atverot acis, žalūzijas pēc pavēles atveras pašas. To pašu dara loks un ne tikai. Raimonda Smagara mājā liela daļa ierīču klausa uz vārda. Turn off the window. Tā kā nebaidos sarunāties ar savu māju. Pirms 26 gadiem lauzas kaklas kriemeles ierobežoja Raimonda kustības, taču mūsdienu tehnoloģijas viņa ikdienu pietuvina tādai, kas iespējami mazāk liek lūgt citu palīdzību. Nu, man ir svarīga tā neatkarība. Jo, nu, katrs, protams, izvēlās savu ceļu. Man patīk, ja es varu nevienam neprasot kaut ko izdarīt arī savā situācijā, kad varbūt citreiz no malas skatoties tur. Nu jā, viņš jau neko nevar un tā, ja es kaut ko nevaru, tad varbūt var man tehnoloģijas palīdzēt šajā jomā. Raimondam nepieciešams asistents ēst gatavošanā, arī lai apģērbtos, taču pārējais mājas solis ir tās augtās gudrās mājas ziņā. Tas, ko kādreiz rādīja fantastikas filmās, tagad ir ikdiena. Turn on kitchen lights to white. Turn on kitchen one. Tur var pa vienai lampiņai arī spēlēties, kā gribas. Tikai saki, kur lampa, kādā krāsā tu gribi ieslēgt. Turn on bedroom lights. Jaunākais, ko Raimonds ieviesis, ar balsi vadāmi vārti. Open garage door. Got it. Opening the garage door. Turn on TV. Ja gribi apstīties, piemēram, kas pie vārtiem, tad var arī šādā veidā to izdarīt. Raimonds saka, tehnoloģija iespējas atkarīgas no fantāzijas. Ar balsi viņš vada pat apkuras iekārtu. Kopš viņam ir māja ar dārzu, dārzs pats sevi aplaista. Laistīšanas sistēmas un viss sataisīts automātiski ir, lai maksimāli maz būtu kādam kaut kas jāprasa. Pateicoties tehnoloģijām, Raimonds var strādāt, mācīties, pelnīt naudu un izglītot arī citus. Viņš saka, ar šādu traumu var eksistēt, bet var arī pielāgoties apstākļiem un dzīvot. Dzīvot pēc iespējas, tā kā kvalitatīvāk, jo neviens jau klāt nepienesīs. Un tā klāt pienešana jau arī nedod to vēlamo efektu, droši vien. Jo, ja cilvēks pats negrib, neviens viņam palīdzēt nevar īsti. Tas ir, tas ir tāds secinājums, pie kā es pats nonācis. Un, ja mums ir mērķis, tad ir jāspēr tas solis, lai iet tā mērķa virzienā. Un varbūt reizēm ir grūti to mērķu uzstādīt sev, jo gribas visu un daudz un uzreiz. Bet, ja izvēlamies kaut ko vienu un mēģinam sasniegt, tad jau es domāju, kad izdosies. Es par to esmu pārliecināts patiesībā, tāpēc, ka pats, kam esmu gājis, daudz, kam esmu gājis cauri, un viss sākās ar to pirmo soli. Closed sesame. Zandozo Balodīvans Milovs, Latvijas televīzija.